Bibliotēkā ir apmēram 10 tūkstoši grāmatu. Katrā grāmatā ir apmēram 90 tūkstoši vārdu. Ja katrs 100. vārds ir ēdams, kopā tas būtu 9 miljoni ēdamu vārdu. Ja katrs 10. ēdamais vārds ir garšīgs, tad gala rezultātā sanātu 900 tūkstoši garšīgu ēdamu vārdu. Bibliotēkā ir kaut kas garšīgs. Skolā pica ir nu gan. Bibliotēkā ir pica, kā jūs domājat? Pirmdienas rītā gāju skolu, viņš jau pa gabalu pamanīja attēlu. Uz elektrības skapja pie ēdnieks logiem, kāds bija uzmālējis krāsainu picu. Olafs piegāja pie metāla kastas, lai zīmēm kārtīgi apskatītu. Picas vidū bija iesprausts mazs Somijas karodziņš. Apkārt uzkrāsotas 4 celtnes tenisa bumbiņas. Zēns vairākās vietās pataustīja krāsu. Atskanēja direktora balss. Kurš to izdarīja? Parādiet rokas! Ja izmeklēšana zupas sienā veiks brīnišķīgi draugu komanda piepļuks. Bet ko? Man ir pica? Bet kur ir mana komanda? Piepļuki! Piepļuki!